Labrīt, draudze! Es aicinu jūs visus ieņemt vislabākās vietas, kur nu katram tā ir. Viss vietas šeit ir svētītas un labas. Un es jums vēlos izstāstīt baigi foršo lietu, kas mūs visus šeit vieno. Es šodien ļoti daudz domāju par šauro ceļu, ko nozīmē šaurais ceļš. Un parastā pirmā doma ir šaurs ceļš ierobežojumi. Nevar darīt to, nevar darīt to, un nu, tā dzīve liekas tāda ļoti ierobežojoša. Bet es gribu ilsīt no Mateja evaņģēlija 7. Nodaļas, 13.14. pants. Ieiet caur šaurajiem vārtiem, jo plaši ir vārti un placi ir ceļš, kas ved pazušanā, un ir daudz, kas pa to ieiet. Cik šauri ir vārti un šaurs ir ceļš, kas ved dzīvībā, un tikai nedaudz to atrod. Un man liekas tik forši, ka mēs esam tie nedaudzie, kas ir to šauro ceļu atraduši. Man liekas, ka tas ir nu, rītīgi forši, un arī tas, ka uz šaurā ceļa daudz kam liekam nav vietas. Nav vietas kaut kādam nosodījumam, nav vietas tam, ko Sātans par mums saka. Uz šaurā ceļa ir vieta tikai tam, ko Dievs par mums saka. Dieva apsolījumiem, Dieva žēlastībai, Dieva upurim. Un mēs varam par to ceļu iet un to baudīt. Jo uz šaurā ceļa ir tikai krusts, ir tikai Jēzus. Un man šķiet, ka tas ir ļoti piepildoši, un tur arī mēs varam piedzīvot to debesu valstību uz tā ceļa, jo debesu valstība ir miers, prieks un taisnība svētajā garā. Un uz tā šaurā ceļa mēs varam redzēt to taisnību, kas mēs esam Dievā, un caur to iegūt mieru un prieku. Un tāpēc slavēsim un klausīsimies, ko Dievs saka par mums caur savu vārdu arī dievkalpojumā. Aicinam slavētājus! Labrīt, draudze! Es domāju, mēs droši varam celties kājās un aizlūksim arī par šodienas dievkalpojumu. Tēvs, jā, es tev pasakos tiešām, Dievs, ka mēs varam būt šeit, Tēvs, ka mēs varam slavēt Tevi, Tēvs. Es tiešām lūdzu, lai Tu šodien nonāc šeit ar savu klātbūtni, Tēvs, ka Tu esi ikvienam mums blakus, Dievs, ka mēs varam kopā slavēt Tevi, Tēvs, un aizsniegt Tavu sirdi, Tēvs, un ka Tu aizsniedz mūsu sirdi, Tēvs. Es Tev lūdzu, lai Tu šodien mūs piepildi ar prieku un tiešām, ka mēs varam aiziet mājās līksmi, Tēvs, līksmi un Tava gara un prieka pilni, Jēzu. Tas kungs ir mans gans, man netrūks nenieks gans, man netrūks nenieks. Tas kungs ir mans gans, man netrūks nenieks. Mans gans, man netrūks nenieks. Tas kungs ir mans gans, man netrūks nenieks. Tas kungs ir mans gans, man netrūks nenieks. Tas kungs ir mans gans, man netrūks nenieks. Man netrūks nenieka. Tas kungs ir mans
pasakos tiešām, ka tevi mums netrūkst nenieka, Tēvs, ka tu esi mūsu gans, Tēvs, un ka tu mūs vienmēr ievedīsi pie skaidra ūdens, Tēvs, ka tu ievedīsi mūsu zaļēnās ganībās pat apkārt ir tuksnes, Tēvs. Es tiešām lūdzu, ka tu mums dod to pārliecību, Tēvs, par tavām spējām, Dievs. Un es tev lūdzu, Dievs, ka tu šodien tiešām mūs piepildi ar jaunu spēku, Tēvs, ar jaunu pārliecību, Tēvs, ar jaunu enerģiju, Dievs. Mēs neesam nekādi cālīši, Dievs, bet mēs tiešām esam ērgi, Tēvs, ar Tevi kopā, Tēvs. Es Tev lūdzu, Dievs, ka Tu
Tiešām dod mums pārliecību par mūsu spēkiem kopā ar Tevi, Dievs. Es Tev lūdzu, ka Tu mūs katrā tiešām, katram dod to spēku, Tās, to pārliecību, Tās, ka Tu paņem nost kaut kādas, nezinu, bailes vai sāpes, Tās, visu, kas varbūt mūs vēl pie zemes, Tās, būt maziem un nevarīgiem, Tās. Tiešām lūdzu, ka Tu mūs atbrīvo, Tās, lidot pāri kopā ar Tevi, Tās, un pāri ikvienai situācijai, Tās, kurā mēs varbūt esam, Dievs. Es Tev lūdzu, ka Tu mums piepildi ar savu mīlestību, Tās, un ka Tā var plūst cauri mums un dot arī citiem, Dievs. Kurš manu sirdi spējīgs sasildīt, kurš manas ilgas spējīgs piepildīt, kurš manas brūces spējīgs izdziedēt, vienīgi Tu. Kurš katru kļūdu man ir kas bija nespēks mans, tas tagad ir Tavs spēks. Tu esi atdevis man, kas bija pazaudēts.
Varam baudīt Tavu klātbūtni, Tavu, Tavu mīlestību, Tavu pieskārienu mums ikvienam individuāli, Dievs. Ka mēs neesam vieni, Tavs, nevienā situācijā.
katram no mums ir devis autoritāti. Autoritāti iestāties un izcīnīt lietas garīgajā pasaulē. Nebūsim piekusuši, nebūsim nomākti, vai nedomāsim, ka Sātans var uzvarēt. Bet paceliet balsis un cīnieties lūkšanā un slavējiet, lai no jūsu lūpām nāk slavas dziesmas, lai no jūsu lūpām nāk uzvaras saucieni. Vienkārši vēltiet laiku, lai lūgtu, lai iestātos. Kopā ar taviem ēģeļiem, Dievs. Es tev pasakos tās, ka tu esi tik svēts, Dievs.
mēs varam nākt Tavā svētākajā vietā, Dievs. Mēs pasludinām, ka Tava valstība ir mūsu vidū. Paldies, ka Tava valstība ir šeit. Paldies, Tēvs, ka Tu izdarīji pilnīgi visu. Tu dāvāji mums pilnīgi visu, lai mēs varētu šodien dzīvot
tavā valstībā. Lai mēs šodien jau varētu redzēt, kā darbojas, kā izpaužās, piedzīvot tavu valstību mūsu vidū. Tās paldies, ka mēs varam pasludināt brīvību. Paldies, ka mēs varam pasludināt dziedināšanu. Mēs varam pasludināt atjaunošanu. Mēs varam pasludināt piedošanu. Paldies, ka tu esi devis mums spēku pasludināt, ka tava valstība ir mūsu vidū. Paldies, ka tava valstība nav nekur tālu. Paldies, ka tā jau ir šeit. Tās mēs to pieņemam, mēs gribam dzīvot tajā, mēs gribam to piedzīvot. Mēs negribam neko mazāk, mēs negribam dzīvot vienkārši pasaules dzīves, mēs gribam piedzīvot tavu valstību mūsu vidū. Paldies, tev Svētais Gars, ka tu nāc, lai sastaptos un runāt uz mums šajā rītā. Mēs lūdzam, ka tu izpaudi savu klātbūni, ka tu atklāji savu vārdu, ka tu atklāji mums to, kāds tu esi. Tās, ka mēs varam ieraudzīt tev vairāk. Paldies tev par sadraudzību, paldies tev, ka mēs varam būt kopā viens ar otru. Es lūdzu, ka mēs varam iedrošināt, paskubināt, pamudināt, pamācīt, ka mēs varam atrasties viens otram blakus un ka mēs varam būt par svētību viens otram. Paldies tās, ka mēs neesam palikuši vieni paši, bet ka mēs esam atraduši tevi, mēs esam atraduši draudzi, mēs esam atraduši cilvēku savu apkārt. Tās es lūdzu, ka mēs varam vērtēt, cienīt, mīlēt un ka mēs varam iedrošināt. Paldies, ka šajā rītā mēs to varam darīt. Un paldies tās, ka mēs varam būt par liecību cilvēkiem, tur, kur mēs nonākam nedēļas laikā. Es lūdzu tās, lai visur, kur mēs ejam, lai mūsu dzīve, lai mūsu vārdi, lai mūsu izturēšanās, lai mūsu darbība, lai viss, kas mēs esam, atstāja liecību šajā pasaulē par to, kāds tu esi. Es lūdzu tās, lai mūsu dzīves izplata to saldo smaržu, kas atklāja to, kāds tu esi. Tās mēs to lūdzam tev Jēzus vārdā. Paldies jau par katru bērniņu, ko tu mums esi devis. Mēs lūdzam, lai viņi šajā rītā var arī piedzīvot un sastapties ar tevi, Jēzus, lai viņi var mācīties par tevi un augt tavos ceļos. Paldies, ka tu dod mums gan garīgu piedzīvojumu, un paldies, ka tu mums dod arī tādu gudrību, ko mēs varam iemācīties un saprast. Es lūdzu tās, lai bērni var piedzīvot tevi, un lai viņi var mācīties par tevi. Svētī viņus! Un lūdzu arī, ka tu svētī mūs, ka mēs klausīsimies tavu vārdu. Es lūdzu, ka tu atklāji to, lai mēs varam smelt no taviem dziļumiem, lai mēs varam smelt no Dieva vārda dziļumiem un baudīt to, cik labs tu esi. Tāpēc mēs darām tev godu un slavu Jēzus vārdā. Amen. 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 Labrīt, draudze! Prieks jūs redzēt šajā rītā. Jūs varat droši pirms apsēžaties, paspiest kādam roku, sasveicināties ar kādu, pateikt kādam labrīt. Droši varat ieraudzīt kādu. Pasaka droši kādam, ka tu priecājies redzēt. Labrīt visiem, kas arī tiešraidē mūs skatās un kas pievienojās pēc tam atkārtojumus. Labrīt! Prieks jūs visus redzēt! Šī man tāda īpaša svētdiena. Mums to ļoti, ļoti pietuvojušās dzemdības, tas nozīmē, ka ja jūs nākamajās vedienās neesmu, tad jūs zinat, kur es esmu. Tā kā mājās, jā. Cerams jau, ka mājās, vai varbūt, ka vēl nemājās, bet tā kā šī ir tāda, nu, iespējams, varbūt, ka jā, varbūt, ka nē, kas to lai zina, bet iespējams, kāds brītiņ jūs neredzēsiet, bet šodienā. Mums būs nākamās pāris svētdienas tādi brīnišķīgi ciemiņi mums draudzē. Mums divas svētdienas pēc kārtas būs ciemiņi no Kuldīgas, no mūsu Kuldīgas draudzes. Kuldīgasnieki vispār sen nav redzēti Rīgas pusē. Un divas nedēļas pēc kārtas mums būs ļoti forši, ka varēsim redzēt Kuldīgasniekus, un kas dalīsies gan ar vārdu, gan vienā svētdienā slavēšanu vadīs, un gan jau kādu vēl liecinās un visu kaut ko pastāstīs. Tā kā
dažas svētdienas jūs mani vairāk nedzirdēsiet, tā kā šodien aktīvi klausieties man sarunāts. Amen. Esat gatavi klausīties Dieva vārdu šim rītam, ja? Un man Dievs lika vārdu sirdī no 2. Pētera vēstules pirmās nodaļas 3. 4. Pantu. Un divi panti, kurus mēs izlasīsim, pie 2. Pētera vēstule, pirmā nodaļa, 3. 4. Pants, tu droši vari atrast, atvērt vaļā, un mēs varam kopā izlasīt 2. Pētera vēstule, pirmā nodaļa, 3. un 4. Pants. Un tāda ļoti, ļoti skaista rakstuvieta. Varam kopā izlasīt. Jums rādās uz ekrānu, gan jau tūlīt tās parādīsies uz ekrānu, un tad varēsiet kopā izlasīt. Nu ko? O, gatavi? Nu tad lasam. Mums jau viņa dievišais spēks ir dāvinājis visu, kas vajadzīgs dzīvībai un dievībai, tā atziņā, kas mūs ir aicinājis ar savu godību un spēku. Ar to viņš mums dāvinājis ļoti lielus un dārgus apsolījumus, lai jums ar tiem būtu daļa pie dievišķās dabas. Jums, kas esat izbēguši no posta, kas kārību dēļ ir pasaulē. Viņš sāk 3. Pantā, mums, kam ir dāvināti, dievišķais spēks ir dāvinājis visu, kas ir vajadzīgs. Kam? Mums. Pasaki, mums. Mums. Iedomājies, mums. Tas nozīmē arī man. Tas nozīmē arī tev. Mums viņš ir dāvinājis. Jēzus pie savas nāves, pie Golgātas krusta, viņš ir dāvinājis visu, kas tev ir vajadzīgs. Mums viņš ir dāvinājis. Un pēc tam 4. Pantā viņš saka, ar to viņš mums ir dāvinājis ļoti lielus un dārgus apsolījumus. Mēs šodien parunāsim par Dieva apsolījumiem. Dievs tev ir dāvinājis lielus un dārgus apsolījumus. Dievs tev ir daudz ko runājis un devis tev. Un, patiesībā, ja mēs skatāmies uz kristiešu dzīves, kristīgo dzīvi kā tādu, tad mūsu kristietība, mūsu kristīgā dzīve tik ļoti balstās vai ir tāda koncentrēta ap Dieva apsolījumiem. Kaut vai tikai viens tāds apsolījums par mūžīgo dzīvību, par to, ka mūsu gaida priekšā mūžīga dzīvība kopā ar Dievu. Tas ir viens no vislielākajiem, visdārgākajiem apsolījumiem, ko, ja tu esi ieguvis savā dzīvē, kas pilnībā pārveido tev visu, kā tu redzi pasauli, kā tu redzi dzīvi, kā tu dzīvo, kā tu staigā, vienkārši apsolījums par Dieva mūžīgo dzīvību, apsolījums par grēku piedošanu, apsolījums par taisnošanu, apsolījums par glābšanu. Kaut ir tikai tādi vienkārši mazi apsolījumi, mazi, ja tā var teikt. Tādi vienkārši apsolījumi, bet kas pārveido un maina dzīvi, vai ne? Bībulē ir cilvēki, kas ir skaitījuši, viņi saka tā, ka Bībulē ir vairāk kā 7700 dažādu apsolījumu mums dot. Vairāk kā 7700 apsolījumu, kas ir rakstīti šajā grāmatā. Reizēm, kad mēs runājam par apsolījumiem, mēs zinām to, ka Dievs runā caur savu vārdu un ir lietas, kuras mēs izlasam un mums vienkārši atdzīvojās mūsos un mēs zinām, Dievs ir kaut ko apsolījis savā vārdā, viņš ir rakstījis un es to gribu satvert un gribu redzēt, kā tas vārds piepildās. Un reizēm Dievs uz mums runā kādas lietas, kas ir ārpus Dieva vārda, nu, kas ir lietas, kas ir par šodienu, par ikdienu, par lietām, kuras mēs nevaram izlasīt Dieva vārdā par dzīvesvietu, par mašīnu, par dzīves draugu vai vēl visādas lietas. Vai ne? Ir lietas, kuras mēs tā varbūt neieraugam, bet kuras Dievs ieliek mūsos un kur nāk apsipinājums savu viņu vārdu, bet mēs zinām, Dievs uz mums runā un dot apsolījumu par kādām lietām. Un es neprasīšu jums pacelt rokas, bet cik daudziem no jums Dievs ir devis kādu apsolījumu. Es neprasīšu pacelt rokas, ja? Tā kā, bet es domāju, ka katram vienam, kas ir šeit, ka Dievs tev ir devis kādu apsolījumu. Un ir kādas
lietas, ko varbūt tu pat neesi priekš sevis to nodefinējis vai noformulējis, kad Dievs man apsolīja. Bībeles terminos, Bībelē ir runāts par to, ka Dievs, tā kad nebija nekā augstāk pie kā zvērēt, viņš zvērēja pats pie savu vārdu, tā kā Dievs deva tādu negrozāmu apsolījumu. Un reizēm mēs tā īsti savu to nenodefinējam. Bet reizēm ir tādas lietas mūsu garā, mūsu sirdī, mums ir vienkārši pārliecība, ka Dievs mums to runā uz mums, ka Dievs mums tā kā sagatavo, apsoli, sagādā. Reizēm tas nav vārdos, Dievs man apsolī. Reizēm tā ir vienkārši tāda iekšēja sajūta un pārliecība, kad ir kaut kas priekš manis. Un jūs visi zinat, kā tas, kāds ir tās. Kad tev ir vienkārši pārliecība par kaut ko. Un kad tu tā kā gribi turēties pie tā. Šodienā mēs lūdzām, un pēc tam, pēc lūkšanas, vienā brīdī Līns Tanta pienāca pie mums lūkšanā, un Līns Tanta teica, ka tiklīdz viņa atnāca, viņai uzreiz bija vārds priekš mans, kad Dievs tevi ieved apsolītajā zemē. Ja? Tāds bija tas vārds. Bībele runā par apsolīto zemi, un mēs kā kristieši esam paņēmuši to terminu priekš sevis tā ļoti, kad ir kaut kas tāds, ko Dievs man sagatavo, kas ir mana apsolītā zeme, ko Dievs man grib dot, un man vajag iet tajā apsolītajā zemē, ir kaut kas, ko Dievs man ir sagatavojis. Un kas ir tā tava apsolītā zeme? Kas ir tava apsolītā zeme? Kas ir tavs apsolījums? Kas tavā sirdī deg ar to pārliecību, ka Dievs man to ir sagatavojis? Apsolījumi, tie ir tāda sēkla, ko Dievs iesēja mūsu sirdīs, lai dotu mums cerību par nākotni. Jo apsolījums vienmēr runā par kaut ko tādu, kas šodien nav, bet kas mums priekšā gaida. Tas iedod mums cerību, tas iedod mums ticību, tas iedod mums spēku, ka mēs varam iet cauri lietām. Pētera vēstulē rakstīs par pravietisku vārdu, ka tā ir kā tāda gaisma, kā tāda lāpa, ko mēs ņemam, tad, kad mēs ejam cauri tumsai, lai mēs varētu visam iziet cauri. Dievs runā un sūta mums, un reizēm tie apsolījumi nāk ar pravietiskiem vārdiem, kad ir kāds, kas runā pār mūsu dzīvi, mēs paši varbūt saņemam, un tas tik ļoti iet kopā ar tik daudziem aspektiem mūsu dzīvē, un mēs saņemam to vārdu, un tā ir kā gaisma, kas ļauj mums iziet cauri visādām lietām. Tas kaut kas, kas runā par to, kas mums gaida priekšā, kas mums iedod cerību. Tāda cerības sēkla Dievu ielikt mūsu sirdī. Un Dievs dod mums apsolījumus. Reizēm mēs mēģinām viens otram teikt, vai ir tādi, mēs tā nemēģinām teikt, bet mēs esam sastapuši tādus ticīgus cilvēkus, kas saka, nu tā kā nesaceries pārāk daudz. Jo ja nu beigās tā nebūs, tev būs liela vilšanās. Nesaceries, ka Dievs tev apsola kādas lietas. Nesaceries, nesagaidi tik daudz, jo ja tas tā nebūs tomēr beigās. Zinam to, vai ne? Ļoti bieži mēs mācamies dzīvot gudrībā. Un patīkās, es vakar klausījos tāds mācītājs Bills Johnsons no Amerikas, viņš teica to, kad cilvēki, kas rīkojās, kas kustās bailēs, kas rīkojās atbilstoši bailēm, to apkārtējies sauc par cilvēku, kurš rīkojas gudrībā. Tāpēc, ka viņš rīkojas gudri un apdomīgi. Un ir cilvēki, kas rīkojās traki, jo viņi ir ticībā. Ticība vienmēr ir kaut kas tāds, kas nav gudros vārdos vienmēr izsakāms vai izskaidrojums. Ticība ir kaut kas tāds, kas tā kā saķer un pieķerās pie Dieva runātā un teiktā apsolījuma, kā Jozuā un Kāleps. Visi runā un saka par to, ka tā zeme ir ar lieliem milžiem, tajā zemē ir lieli nocietinājumi, tajā apsolītajā zemē ir kaut kas tāds, kur mēs nespēsim iet iekšā. Un cilvēki saka, tā ir gudrība. Bet mēs zinām, ka tās bija bailes. Bet Jozuā un Kāleps, viņi saka, jā, tur ir tā, bet mēs zinām, ka Dievs ir uz mums runājis, mēs zinām, ka Dievs mums ir devis to zemi, mēs zinām, ka Dievs mūs aicina uz to, kas nav gudri vārdi pasaulīgā izpratnē, bet kas ir ticības vārdi, kas saka, Dievs mums ir devis apsolīto zemi.
Un vēl vairāk, tur ir rakstīts 14. Nodaļā, 4. Mūzes grāmatā, tur, kur viņi runā, tur 9. pantā, tur ir teikts tā, kad Jozo un Kāleps viņi saka par to, ka nesacelsimies pret Dievu, neejot apsolītajā zemē. Bet zināji, ka tad, kad tu izvēlies neņemt apsolījumu, ko Dievs tev ir devis, tu sacelies pret viņu. Dievs dod tev apsolījumu, tas uzdevums ir ņemt. Nu ko, te man tāds jautājums tev ir. Kā tev liekas, vai visi apsolījumi no Dieva piepildās? Vai visi Dieva apsolījumi piepildās? Vai tas piepildās automātiski? Tad kas ir tās lietas, kas ļauj mums saņemt apsolījumu no Dieva? Un kas ir tās lietas, kas mums traucē iet Dieva apsolījumā vai Dieva apsolītajā zemē? Es gribu, ka mēs varam izlasīt Ebreju vēstuli 12. Nodaļu no 14. Panta. Un pirms mēs runājam par to, kas mums palīdz iegūt apsolījumu, es gribu, ka mēs mazliet pastāmies uz to, kas mums neļauj iet Dieva apsolījumā. Man tāda, vienkārši tāda sajūta, zikās, pāris nedēļas nebūšu un nevarēšu ar jums runāt. Tā kā tāda pēdējā ceļa maiz jums jāiedod. Zikā, tā kā nezinot, kas atrīkšu. Labi, Ebreji 12. Nodaļa no 14. Panta, tur rakstīs tā. Dzenieties pēc miera ar visiem un pēc svētas dzīves, bez kā neviens neredzēs to kungu. Pielūgodam, ka neviens nezaudētu Dieva žēlstību, lai nekāda rūkta sapne, augstu izaugus, jums nekaitētu un daudz ar to netikt apgānīt. Lai neviens nebūtu netikls un zemisks kā Ēzavs, kas savu pirmzimtību ir pārdevis par vienu ēdienu. Jo jūs zināt, ka arī pēc tam, gribēdams iemantot apsolījumu, viņš tika atmests, jo netika dot iespēju atgriezties, lai gan ar asarām viņš to meklēja. Stāsts par Ēzavu. Rakstīts, viņš nevarēja iemantot apsolījumu, lai gan viņš ar asarām lūdza un gribēja to. Kas notika ar viņu? Tēvs Īzaks un viņiem piedzimis divi dēli. Jākabs, Ēzavs. Divi dvīņi. Ēzavs piedzimis pirmais, Jākabs piedzimis uzreiz pēc Ēzava. Izraela tautā, tāpēc kā daudzās citās tautās, bet ļoti izteikti arābu kultūrā, pirmdzimtība ir ļoti nozīmīga un svarīga lieta. Pirmdzimtais nes tālāk dzimtas mantojumu, dzimtas vārdu. Pirmdzimtais ir kaut kas ļoti nozīmīgs. Vienā dienā Ēzavs nāk mājās no savām medībām, un viņš ir ļoti izsalts. Un viņš sasmaržo lācu virumu. Viņš sasmaržo smaržīgu ēdienu, un tajā brīdī viņš saka, dod man to ēdienu savam brālim Jākabam, kurš ir tikko uzvārījis šo lācu virumu. Un Jākabs saka, es došu tev, bet tu vispirms atdod man savu pirmdzimtību. Un Ēzavs saka, nu, ko es to neredzu, nevaru baudīt, netaustīt, tagad man gribi sēst, nu, tad lai tev ir, ko tu gribi, es gribēju vienkārši lācu virumu, dod man lācu virumu, es paēdīšu par to. Ēzavs burtiski gribēja baudīt šodien to, ko viņš var iegūt, nedomājot par savu nākotni, nedomājot par to, kas ir priekšā. Viņš neskatījās uz apsolījumu, kas viņam ir dots kā pirmdzimtajam. Viņš neskatījās uz savām, to, ko viņš var iegūt, uz savām tiesībām, uz to, kas viņam pienāks. Viņš neredzēja vērtību, viņš neredzēja to, kas ir priekšā. Tā vietā viņš baudīja tikai to, ko šodiena var tev iedot. Viņš skatījās uz šodienu un labāk baudīja šodienu, laimi un prieku, nekā skatījās uz apsolījumu, kas viņu gaida priekšā. Un tā rezultātā Ēzavs pazaudēja savu pirmdzimtību. Un Jākabs pēc tam arī, kad tas viss nāca gaismā, Jākabs bija tas, ko tēvs svētīja, un Jākabs bija tas, kurš iemantoja to apsolījumu. Un Jākabs bija tas, kurš kļuva par Izraēlu, kura vārdā mēs esam svētīti vēl joprojām šodien. Ēzavs izvēlējās šodienas baudu labāk nekā rītdienas apsolījumu. Tik ļoti vienkārša lieta, bet kaut kas, kas mums tik ļoti traucē saņemt mūsu apsolījumu. Cik ļoti velns ienaidnieks vienmēr un konstant, kad viņš nāk un mūs kārdina, un tu zini, kas ir tās lietas, kas tev kārdina.
Vai tas būtu kāds grēks, vai tas būtu kāda pārmērība, vai vienalga, kas ir tā lieta, kas ir tavs kārdinājums. Bet vienmēr, kad vēlns nāk un kārdina, viņš tev kārdina un saka, nu tagad, nu izdari tagad, nu nedomā par rītdienu, nedomā par to, kas būs tālāk, nu bet tagad tev gribas, nu bet tagad ir labi, nu pasties kā smaržo tie eklēri, vai kā viņi izskatās, nu tagad ir jāēd viņi, neuztraucies par to, kā būs pēc tam. Vai ne? Ēzavs izvēlējās šodienas baudu augstāk nekā rītdienas apsolījumu. Viņš domāja par šodienu. Mēs tādā veidā spējam palaist garām to apsolījumu, ko Dievs dod mums, kad mēs domājam tikai par to, kas ir šodien. Vai mums ir jādomā par šodienu? Nu, ir jādomā. Nu, šodienā ir diena, un mums ir jādzīvo, un ir atbildības, un ir uzdevumi, un ir šodien. Bet es zinu to, ka Dievs veido mūs tā, ka mēs neesam, nekoncentrējamies, nepaliekam tikai un vienīgi šodienā, ka mēs dzīvojam ar tādu, kā ir daudz mācītāji teikuši, tādu mūžības perspektīvu. Tāds skaists kristīgs termins, vai ne? Ja tu saproti, ko tas nozīmē. Mums ir jādomā tādu mūžības perspektīvu, mums ir jāskatās un jāspēj redzēt kaut kas vairāk kā tikai šodien. Tāds vīrs, tāds superīgs divi vīrs, vārdā Džons Maksvels, varbūt esat dzirdējuši, un viņš māca par līderību, un viena no tādām lietām, ko viņš teica, ka viss, kas mums šodien nav, ir atrodams ārpus mūsu komforta zonas. Jebkas, kas tev šodien nav, ir atrodams ārpus tavas komforta zonas. Ēzavs burtiski izvēlējās to, kas ir viņa komforts. Ja tu gribi piedzīvot savu apsolījumu, ja tu gribi redzēt, kad nāk tavā dzīvē tas, kas tev šodien nav, tas, pēc kā tilgojas, tas, ko tu gribi, tas, ko Dievs ir runājis uz tevi, tas, kas tavā sirdī deg, tas apsolījums, kas tev, ja tu vēlies to iegūt, tas būs ārpus tavas komforta zonas. Tas atradīsies ārpus tavu komforta, kur tev būs jāspēr kāds solis un jādomā vairāk par to, apsolījumu, nekā par šodienas komfortu. Mēs nevaram gaidīt, ka apsolījums vienkārši piepildīsies, ka tās lietas, kas ir priekšā, viņas vienkārši nāks un būs, ka viņas vienkārši automātiski notiksies, tad, kad es mierīgi un laimīgi izdzīvošu savu dzīvi. Mēs zinām to, ka tā tas nav. Un tāda otra lieta, ka mēs runājam par to, kāpēc mēs nepiedzīvojam Dieva apsolījums, vai kas traucēja mums tos piedzīvot. Mēs varam izlasīt Marka evaņģēlijā, 4. Nodaļā, 18-19. Pāns, tur rakstīs tā. Un kas starp ērkšķiem sēti ir tie, kas vārdu dzird. Un šīs pasaules rūpes un bagātības viltība un citas kārības iemetas un noslāpē vārdu, un tas kļūst neauglīgs. Un ja es stāstu līdzīgi par sējai, kurš gāja un sēja sēklu. Un viena no lietām ir sēkla, kas ir iesēts starp ērkšķiem. Un tā ir tāda sēkla, kas ir cerības sēkla, kas ir Dieva vārda sēkla, kas var būt tavs apsolījums, kas tiek sēts tavā dzīvē. Un ir kaut kas tāds, kas izaug kā ērkši, kas nosmacē tavu apsolījumu, kas nožņauc dzīvību tavam apsolījumam, kas neļauj tavam apsolījumam uzaugt un nest augļus, kas neļauj to redzēt, kāds piepildās. Un viņš saka, tās ir trīs lietas. Šīs pasaules rūpes, bagātības viltības un citas kārības. Šīs pasaules rūpes, un tur ir interesanti, ka tas vārds rūpes nāk no tāda vārda, tā kā divu vārdu salikumiem, kas saka, tie divi vārdi ir tā kā dalīts prāts. Dalīts prāts. Kad šīs pasaules rūpes, būtiski tas nozīmē, kad nāk stress, tāds sajukums, raizes, nāk no tā, ka tavs prāts ir dalīts uz dažādām lietām. Tu it kā esi pie Dieva, te pašā laikā tu it kā esi pie pasaules lietām. It kā tu ar savu prātu domā un tu skaties uz Dievu un tu gribi paļauties uz viņu un te pašā laikā tu skaties un pārdzīvo par pasauli un pasaules lietām, kas notiekās apkārt. Dalīts prāts. Es dzirdēju vien tādu stāstu par cilvēku, kurš... labi, nestāstīšu. Citā reizē. Bet ir tik daudzas lietas, kur mēs varam iedzīvoties tādā stresā, pārdzīvojumos. Un tu zini no savas dzīves,
kā tas ir, ka tu piedzīvo stresu, pārdzīvojums tajā brīdī, kad tev ir jāizvēlās un tev ir daudzas izvēles. Ir jums kādreiz bijis stress, ka tu aizēji uz restorānu un ir tik daudz, kas garšīgs un viss jau ir pasūtījuši un tu esi palicis pēdējais un tev ir jāizvēlēt un tu nevari izvēlēties, vai tu gribi ribiņus vai tu tomēr gribi karbonādu un tu nevari saprast, ko tev vajag ņemt. Ir jums tā bijis? Ne? Nu, piedodiet. Man gan tā reizēm ir. Tagad tev ir izvēles. Reizēm nāk pārdzīvojums un stress, un tu nesaproti, un tu mēģini visu kaut ko darīt. Tev jāizvēlas jauns telefons, tev jāizvēlas jauna mašīna, jāizdomā, kurā dzīvokli tu iesi un īrēs, vai kādu īpašumu tu pirksi, vai kādu darbinieku tu pieņemsi darbā, vai ar kādiem cilvēkiem grib strādāt. Bet tev nāk izvēles, un izvēles rada kaut kādu tādu spriedzi. Mums vajadzētu būt, kad mūsu prāts ir tik ļoti fokusēts uz Dievu, uz viņa ceļu, uz viņa prātu, lai mēs domātu un dzīvotu un staigātu tādā saskaņā ar Kristu. Lai mūsu prāts nav dalīts te pie Dieva, te pie pasaules. Un es domāju, nu, es nedomāju, ka mēs esam tā kā mūki paņemti projām no pasaules un dzīvēm tikai tādā garīgā mākonī un vairāk mums te dzīve nekāda nav, mēs te plūstam kaut kur apkārt. Mēs dzīvojam pasaulē, bet tu saproti, ko tas nozīmē, kā tas ir, ka tavs prāts vienkārši pārdzīvo, raizējas, dzīvo līdz visam, kas notiekās pasaulē. Tu lasi ziņas, tu stresājies, tu esi pārdzīvojis, tu esi bailēs, tas nospiež tevi, tev ir laiks, kamēr tu vispār vari saņemties, tu atnāc uz draudzi, tev atkal paceļās ticība, un tu atkal esi, pēc tam nākamā nedēļa, atkal kaut kas notiekās pasaulē, atkal tu dzīvo visam tam līdz, ir finanšu krīze, tur ir cenas ceļās, tur ir kāri, tur ir zemestrīces, tur valdības mainās, tur tie nāk pie varas, tur tas nenāk pie varas, tur tagad politika un vēlēšanas un tagad tur notiek tādas un tad tu esi par to vai tu esi notiekās pret to un tas, tu visam tam dzīvo līdz un tu esi ar dalītu prātu. Tu tā kā dzīvo Dieva valstībā un tad tu dzīvo cilvēku valstībā, tu dzīvo pie Dieva un tu dzīvo tā kā visam tam līdz, kas notiek virs zemes. Un tavs prāts ir dalīts. Viņš saka, šīs pasaules rūpes, tas nožņaudz apsolījumu. Tas ir kā ēkši, kas uzaug tavā dzīvē, kas atņem dzīvību apsolījumam, ko Dievs ir devis. Otra lieta, viņš saka, bagātības viltība. Un viņš jau nesaka, ka bagātība ir problēma. Viņš saka, tā bagātības viltība, man patīk angļu valodā, tur ir rakstīts tā, deceitfulness, ir tāda tā kā bagātības pievilšana, tāda bagātība, kas pieviļ. Un jo bagātība ir kaut kas tāds, kas nāk un mēģina tev sniegt tādu viltus identitāti, viltus pārliecību par to, kas tu esi. Tu esi bagāts un pēkšņi tu jūties stiprs, pēkšņi jūties varens, pēkšņi tu jūties drošs, pēkšņi tu jūties, ka tev ir kaut kāda ietekme, autoritāte, pēkšņi tu jūties, ka tev ir tā kā tagad noteikšana, tev ir balss, tev ir spēks, tagad tev nav tas, un tagad tev ir, un tu esi iegūs, un tu jūties drošs, un ir kaut kāda tāda uzticēšanās vai tāda paļaušanās, kas nāk tavā dzīvē, tavai bagātībai, ka tev tā nāk. Mēs zinām to, ka Dievs mūs aicina, lai mēs no visas sirds domājam un paļaujamies uz Dievu. Un tad, kad mums nav, mēs bieži vien spējam uzticēties un paļauties uz viņu, un kad mums ir maz, mēs spējam paļauties un uzticēties, tad ir jautājums, cik daudz bagātība jau ir pa daudz? Kurā brīdī tava bagātība kļūs tev pa daudz? Pa daudz tev kļūst tad, kad tu sāc paļauties uz to, kas tev ir, tavā bankas kontā, un vairs nepaļaujies uz Dievu. Tad ir pa daudz. Mums jāspēj dzīvot konstanti, mums jāspēj dzīvot un staigāt, kur mēs netiekam bagātības pievilt, kur bagātība nav tā, kas atņem mūsu uzticēšanos Dievam, mūsu paļāvību viņam, kur mēs sākam vairāk piešķirt sev stāvokli vai identitātei tā, kas mums ir, vai dēļ tā, kas mums nav, tieši otrādi, ka tas, kas mums nav, sāk piešķirt un noteikt to, kas mēs esam. Bet nē, kad mēs apzināmies, mēs zinām, kas mēs esam, Jēzu Kristu, kam mēs esam aicināti, kā viņš mūs redz, un mēs uz viņu paļaujamies neatkarīgi no tā, kas mums ir vai nav.
Un Dievs grib mums svētīt. Un ir vajadzīga, kad Dievs svētī Dieva bērnus, tāpēc, ka pasaulē ir tik daudzām lietām ir jātiek izdarītam, kur Dieva bērni var ietekmēt un var Dieva bērni zinās, kādā veidā lietot finanses, lai ietekmētu pasauli, lai darītu labas lietas pasaulē. Tas ir vajadzīgs, bet Dievs jau negrib to darīt pār tavu līķi. Un reizēm, iespējams, ir kaut kādas lietas, kas nenāk mums tādā apjomā, kā mēs varētu gribēt. Tāpēc, ka mūsu sirds var tik paraut tam līdzi. Un trešā lieta, ko viņš saka, citas kārības. Un interesanti, ka viņš saka, nu tā kā ir pasaules rūpes, bagātības viltība, un citas kārības. Nu, es nemaz neuzskaitīšu sarakstu, bet, nu, vispārējais. Nu, tā kā ir divas lietas, ir tur rūpes, ir bagātība, un vispārējais, ko tu varētu vēl iedomāties. Nemaz nesaukšu vārdos, kas tās ir, kas nožņaudz tavu apsolījumu. Ir citas kārības, visas pārējās lietas. Nemaz nav svarīgi to visu uzskaitīt. Vienkārši vispārējais, kas cilvēkus mēs dzīvojam, ka mēs vienmēr gribam kaut ko, kas mums nav. Mēs dzīvojam ar tādu salīdzināšanu mūsu dzīvēs. Un kādam tas ir izteiktāk, kāds ir spējis to uzvarēt, un tas ir mazāk, bet mēs dzīvojam ar tādu salīdzināšanu, kur mēs sev salīdzinam ar cilvēkiem apkārt. Un vai tie būtu cilvēki, kas ir draudzē, mēs salīdzinām ar to, kas notiek viņu dzīvēs, vai tie būtu kolēģi, vai tie būtu kaut kāda klases biedri bijušie. Un cik daudz no jums ir darījuši tā patās, kad tu skaties, tu ierauj kaut kādu klases biedru, un tev liekas, pasies, cik daudz viņš ir dzīvē sasniedz, kur es atrodos, ko es esmu sasniedz, es neko neesmu paspējis sasniegt, pasies, kā viņam ir, pasies, ko viņš ir izdarījis. Un ir tik viegli iekrist mums tādā salīdzināšanas lamatās mūsu dzīvēs, kur mēs sev salīdzinām ar to, kas notiek apkārt. Un tieši tāpatās arī ar Dieva apsolījumiem, kad mēs redzam, ka apsolījumi piepildās kāda cilvēka dzīvē. Un vēl jau vairāk ir piepildās tās lietas, ko Dievs arī man ir runājis. Un Dievs uz mani runāja par ģimeni. Dievs uz mani runāja par kaut kādām finansiālām lietām, par dzīves vietu, par nezinu, mašīnu vai algu un paaugstinājumu un darba vietu un biznesu un uzņēmumu. Vai Dievs manīm runāja par veselību vai Dievs man apsolījumi ir par dziedināšanu. Vai Dievs manīm runāja par kādu glābšanu man tuviniekiem, bērniem, vīram, sievai. Dievs runāja, un es redzu, ka kādam citam tas notiekās. Un kas tad notiek ar mums? Un tā var būt tāda kārība, kurā mēs iekrītam. Tā salīdzināšana vai tas, ko mēs redzam apkārt, kļūst par tādu kārību. Es gribu to, kas man nav, es gribu to, kas citam otram un man nav. Un es sāku vienkārši lūgties pie Dieva, sāku nākt un mēģinu sasatīt, ka Dievs, ka man ar to vajag, tas mans arī apsolījums un es gribu to savā dzīvē. Un man vajag to ļoti manā dzīvē. Un zini, kas tas beigās kļūst? Tas beigās kļūst par ērkšķiem, kas nožņauc tavu apsolījumu. Jo tu zināji, ka Dievam ir unikāls ceļš ar tevi. Dievs unikāli darbojas tavā dzīvē. Un viņam ir kaut kas unikāls priekš tevis sagatavots. Dievam ir unikāls aicinājums priekš tevis. Līdz ar to, protams, kad mēs visi augam un dzīvojam, un ir kaut kādas lietas, ko mēs redzam otrā cilvēkā, un nāk kaut kāda salīdzināšana. Es gribētu tā kā izcelt divu veidu salīdzināšanas. Ir viena salīdzināšana, ka tu skaties ar to, kas notiekās otra cilvēka dzīvē, un tu redzi to, un tu saproti, ka tev tas nav. Un tas tev rada izmisumu, tas tev rada tādas dusmas uz Dievu, tas tev nospiež pie zemes, tas tev liek pateikt, manā dzīvē nekas nenotiek, ar man vispār nekāda jēga nav ar mani, Dievs ir pret mani, pasteic, kāpēc man tā nav, ir vienveida salīdzināšana. Un otrs puss, ka tu redzi kādreiz, ka kāda cilvēkā notiek kādas lietas, tas var radīt tevī tādas sajūtas, bet man ir tas pats Dievs,
Viņam Dievs darīja brīnumu. Oh, Dievs var arī man darīt brīnumu. Viņu Dievs izved tam cauri. Tas nozīmē, ka mans laiks arī tuvojās. Kas bija tas, ko viņš darīja? Varbūt, ka viņš ir kaut ko tādu sapratis, ko es vēl neesmu sapratis. Es gribu saprast no, es gribu dzirdēt no viņa, ko viņš ir sapratis, kur viņš iet, kāpēc viņš ir redzējis. O, oh, es redzu, kā viņš ir varbūt nodevies, kā viņš ir ticējis, kā viņš ir gājis cauri kādām lietām. Es tas man izaicina vairāk ticēt. Tas man izaicina vairāk lūgt, tas man izaicina celties. Tas man izaicina vairāk nodoties, tas man izaicina vairāk sekot viņam. Saprot, ir pilnīgi atšķirīga tā salīdzināšana, vai ne? Piekritīsiet? Ir viena salīdzināšana, kas tev nospiež pie zemes, otra, kas tev ceļ, viena, kas tev dod izmisumu, otra, kas tev dod cerību, viena tev nonicina, otra tev dod spēku skriet un celties, viena tev iedvesmo un dāvina tev apsolījumu cerību, otra tev laupa Dievu vārdu tavā dzīvē. Tāpēc neļausim, ka tas dalītais prāts, ka tev liekas, man vienkārši to vajag, es vienkārši redzu, ka man to vajag, ka es tevi izceļ ārā no tava ceļa ar Dievu. Ziniet, kā tas ir, kā skrējai skrien stadionā? Ir tādas sacīkstes, kur katrs sāk no sava celiņa, viņi skrien un tad visi saplūst kopā. Bet tad ir tie skrējieni, tie pašā tie īsais skrējieni, kuri katram viņa celiņš, un tev vienkārši tu sāc savā celiņā, un tev pa savu celiņu ir jāizskrien līdz galam, un savā celiņā tev ir jābeidz. Un tu nevari iekāpt otru celiņā. Tev nav paredzēts pa labu vai pa kreisi. Viņš skrien savu ceļu, es skrien uz savu ceļu, un man ceļš ir tas, pa ko man ir jāskrien. Tev ir dots tavs apsolījums, tev ir dots tavs ceļš. Līdz 400 metriem. Tev ir dots tavs ceļš. Tev ir dots tavs skrējiens. Un reizēm ir labi salīdzināt, redzēt, kas ir otram. Redzēt, nu, ka tu redzi un dzirdi tās liecības. Nu, vēl mēs, mums ir laiks liecībām, draudzē. Ir labi dzirdēt liecības, jo tas tev var iedrošināt, iedvesmot. Tas var likt tev celties, saprast, es arī gribu iet to ceļu. Tā ir citādāk salīdzināšana. Tā nav salīdzināšana, kas tev grauj, bet tas tev ceļ. Tas nenožņauts tavu apsolījumu, bet tas liek plaukt tavam apsolījumu. Tas liek augt tai sēklai. Man patikās arī, vienkārši klausījos John Maxwell, un viņš teica, ka viņam vienreiz viņš atcerās, kad viņš runāja, un tur ir pilna zāle ar cilvēkiem, viņš runā un māca viņiem, un pēc tā sapulces viens tāds jauns puisis pie viņa pienāk klāt un saka, oh, man tā patīk tas, ko tu dari. Es arī vienu dienu gribu būt tāds, kā tu, arī tā gribu mācīt cilvēks. Un tam viņš teica, lai tu varētu darīt to, ko es daru, tev vispirms ir jādara tas, ko es darīju. Mēs ļoti bieži gribam redzēt, ka mūsu dzīvē piepildās, ka mēs redzam, kas notiek kāda cilvēka dzīvē, un sakam, es arī gribu redzēt tos Dieva brīnums, es arī gribu redzēt to Dieva žēlstību, ka tie apsolījumi piepildās manā dzīvē. Un mēs varam vienkārši gribēt, ka tas piepildās. Bet lai mēs dabūtu to, kas mums nav šodien, mums ir jākāpj ārā no mūsu komforta, ja mums ir jādara kaut kas, ko mēs neesam darījuši. Nu ko, tāpēc tagad mēs pārējām pie tēmas, kas mums ir vajadzīgs, lai saņemtu to apsolījumu. Nevis, kas mums traucē. Divas lietas, kas traucē. Komforts un salīdzināšana. Mūsu dalītais prāts, ka mēs redzam, ka mēs sakam, man ir tā bagātības kārība, man ir tās kārības, kas saka, es gribu to, kas ir otram, kas traucē man iegūt to, kas ir mans. Vai komforts? Bet kas ir tas, kas mums palīdz? Izlasīsim Ebreju vēstuli, 6. nodaļa no 10. panta. Jums patīk? Jā? Jā? Jā, labi, jā. Ebreju vēstuli, 6. nodaļa, 10. pants. Droši teikt, runā vēl. Ebreju vēstuli 6. nodaļa no 10. panta, rakstīs tā. Jo Dievs nav netaisns, ka aizmirst jūsu darbu un mīlestību, ko esat parādījuši viņu vārdā, ar to, kas esat kalpojuši svētiem un vēl kalpojot. Bet mēs gribam, lai katrs no jums parāda to pašu centību, lai pastāvētu pilnīgā cerībā līdz galam, ka jūs netopat kūtri, bet sakojat tiem, kas ar ticību un pacietību
iemanto apsolījums. Vēl vienreiz, kas ar ticību un pacietību iemanto apsolījums. Jo Dievs Ābrahamam apsolījumu dodams, kad viņam nebija lielāk pie kā zvērēt, zvērēt pie sevis paša, sacīdams, tiešām, svētīdams, es tev svētīšu un vairodams tev vairošu. Un tā pacietīgi gaidīs, viņš saņēma apsolīto. Jo cilvēks zvēra pie kaut kā lielāk un zvērs viņiem par apstiprinājumu, lai izbeigtu katru pretrunu. Gribēdams apsolījumu mantiniekam vēl vairāk parādīt savu negrozāmo gribu, Dievs tāpēc to ir apstiprinājis ar zvērstu. Ļoti interesanti. Man tik ļoti patīk, kā ir rakstīts, ka Dievs būtiski zvērēja pats pie sevis apsolīdams Ābrahamam lietas, kas notiks. Viņš deva apsolījumu un teica, būs tevī svētīts visas tautas. Bet, vai joprojām viņš ņem teica, ticībā un cerībā saņemdams apsolījumu. Tas nozīmē, Dievs dod apsolījumu, bet ir kaut kas no manis vajadzīgs, lai es ietēju apsolījumā. Vai nevarētu būt tā? Es atceros viens pravietis sen atpakaļ. Man bija kaut kādi 11 gadi. Es atceros, es klausējos vienu pravietu, kurš teica, ka vienu dienu Dievs viņu uzved debesīs. Un debesīs Dievs viņam rādīja milzīgu autostāvietu. Tā autostāvieta bija pilna tur ar kaut kādu 1964. Gada modeļu mašīnā. Pilna tur ar tā mašīnā. Un viņš prasīja Dievu, Dievs, kāpēc tā mašīna ir, tā stāvieta, tur ir tādas mašīnas pilnas ar. Un Dievs viņam teica, bija cilvēki, kas nebija gatavi, kas neticēja un nesaņēma to, ko es biju sagatavojis viņiem. Nu, apmēram maniem vārdiem pārfrāzējot. Nu, protams. Es jau nezinu, es nebiju tas pravietis, es nebiju debesīs, es nezinu, vai tur bija, vai nebija, un es nemēģinu neko tādu pateikt. Bet vai nevarētu tā būt, kad ir kaut kas, ko Dievs apsola, kaut kas, ko Dievs sagatavo mums, bet ka mums pietrūks, lai mēs iet un to saņemtu. Dievs runā par ticību. Ebreju vēstules autors runā par ticību un pacietību, lai mēs varētu saņemt. Pirmkārt, ticība. Ebreju vēstule 11. nodaļa 32. 33. pants. Palasīsim rakstvietas dažādas. Tur rakstīs tā. Un ko vēl lai saku? Man pietrūks laiks stāstīt par Gideonu, Baraku, Samsonu, Jeftu, Dāvidu, Samuelu praviešiem, kas ar ticību valsts uzvarējuši, taisnas darbas darījuši, apsolījumus saņēmuši, laurīgs aizbāzuši. Bija cilvēki, kas ar ticību saņēma apsolījumus. Tur patās blakus tiem, kas lau rīklis aizbāz un kas uzvarēja taisnus darbus darījuši, un viņš tur svešus karapulks uzvarējuši un vispārējo, bet kas ar ticībā apsolījumu saņēmuši. Tev ir vajadzīga ticība, lai tu iegūtu to apsolījumu, ko Dievs ir runājis uz tevi. Tev vajag ticību. Tev ir jāsteigā ticībā. Ticība ir tā neredzamā roka, kas paņem to neredzamo nākotnes apsolījumu un ieved šodienā. Ticība ir tas, kas piešķir dzīvību tai sēklai, ka viņa var augt, lai viņa varētu nest augļus. Jūs zinājāt to, ka cilvēku vārdiem ir milzīgs spēks. Es atceros kādu laiku atpakaļ, Kuldīgā ir tāda dakterīte, tā draudzes locekle, un kā bija vārds, tikko izkrit no galvas? Zanda, jā, Zanda. Un es atceros, viņi vienreiz uztaisīja eksperimentu, kur viņa, tie man liekas, bija kaut kādi augi, ko viņa ielika dažādās istabās, un viņa gāja, un uz tiem augiem vienā runāja svētību, konstanti runāja svētību, un otru runāja lāstus. Nu, vienā runāja par to, ka tu zaļo, un tev tik skaisti. Nu, es nezinu, ko viņi runāja. Nu, es mēram kaut ko mēģinu atcerēties. Es varu viņu stāstīt, ka tev tur viss uzplauks, un tev būs tur fantis kociņš, un tik skaisti. Un otram kokam vienkārši runāja, nu, tev tur nekas nesanāks, un tu esi nožēlojams, un tu izkaltīsi, un tev nekas no tevis nesanāks, tad tālāk. Un pagāja kaut kāds laiks, un viņi rādīja pēc tam burtiski, kā izskatās saknes tam kokam. Nu, tam augam. Kur runāja svētības vārdus, tas
Nu, tur viss bija izaudzis, plauka un zaļoja, un viss bija labi. Un tur, kur runāja lāsta vārdus, tur būtis tās saknes bija izskaltušas. Tur nebija dzīvība tam kokam. Ja domāju, cik interesanti, kāda spēka Dievs tev iedevs? Kā tas ir ar tavām domās, ka tu dzīvo ar ticību tam, ko Dievs ir runājis? Vai ka tu dzīvo konstantām šaubām, ar konstantu neticību, ar konstantu, tas jau nav priekš manis. Nu, man jau Dievs to nekad nedos. Nu, labi visiem pārējiem, bet man jau Dievs to nav paredzējis. Un tu būtiski nogalini to vārdu. Bet, ka tu runā ticību, ka tu sagaidi, ka tu redzi, ka tu tur savā acu priekšā, ka tas būs, tas notiks, tas izdosies. Dievs liks tai svētībai atnākt. Dievs liks tām lietām notikt. Dievs piepildīs to apsolījumu. Man ir ticība, ka tās lietas notiks, kad es redzēšu tās lietas īstenojamies un piepildamies. Un lai gan gadi iet, bet es vēl joprojām ticu un es runāju ticību, es domāju ticību, es dzīvoju ticībā, ar ticību apsolījumus saņēmuši. Ebreju vēstule 11:11, ticībā, arī tā pati Sāra spēja kļūt māte, neraugoties uz vecumu, jo turēja par uzticamu to, kas devis apsolījumu. Ticībā viņa varēja kļūt par māti, tad, ka viņa ticēja, ka Dievs ir apsolījis pat vecumdienās, lielā vecumā, ka Dievs var piepildīt to, ko viņš ir runājis. Romiešiem, 4. Nodaļa, 19. Panta, viņš arī nezaudēja ticību, vērodams, ka viņa miesa jau pamirus, viņam varēja būt jau 100 gadu, un ka pamirs arī Sāras mātes klēps, Dieva apsolījumu viņš neuzņēma ar šaubām un neusticību, bet Dievam goda dodams, kļuva stiprs ticībā. Pilnīgi pārliecināts, ka Dievs, to, ko viņš ir apsolījis, spēja arī darīt. Tāpēc arī tas viņam tik pielīdzinās par taisnību. Ābrahāms kļuva stipras ticībā, pilnīgi pārliecināts, ka Dievs to, ko viņš apsolīja, spēja arī darīt. Divas vienkārši lietas, ko es gribēju vēl no tā pateikt. Pirmkārt, mēs nepiedzimstam stipra ticībā. Mēs kļūstam stipra ticībā. Tas, ka tu šodien neesi stipras ticībā, super, tu esi pareizā ceļa. Mēs neviens neesam super stipri savā ticībā. Viens stiprāks, viens otrs, viens vājāks, bet mēs visi varam atrast sev tajā vietā, kur es kļūstu stipri ticībā. Es eju uz tā ceļa, es atrodos tā ceļa, kur es augu un es kļūstu stipri ticībā. Vai tā nav superīga ziņa, ko? Klausies, mēs katrs varam kļūt stipri, mēs augam. Dievs nesagaida no mums, ka mēs vienkārši esam stipri, mēs kļūstam stipri ticībā. Bībelē, Ebreju vēstulē, tur mazliet viņa tālāk, tur ir rakstīts, kur atkal salīdzina ar visiem tiem, un tur tāds mazs, tāda frāzīte ir, karā stipri kļuvuši. Mēs visi gribam kļūt stipri, lai dotos uz karu, bet Dievs mūs dara stiprus karā, lai mēs pēc tam ietu projām stipri. Mums visiem liekas, ka mums ir jāiegūst stipra ticība, lai mēs iegūtu apsolījumus. Bet Dievs saka, viņš tajā procesā, kurā mēs iegūstam apsolījumus, viņš mūs dara stiprus, lai mēs varētu staigāt stipra ticībā. Tas ir pilnīgi otrādā. Tev nav jābūt stipram, lai iegūtu apsolījumus. Tev ir jākļūst stipram. Tev ir jāaug ticībā. Tev ir jāiet ticībā, lai iegūtu apsolījumus. Un otra lieta. Pilnīgi pārliecināts, ka Dievs to, ko viņš ir apsolījis, spēja darīt. Un tas man iedod to lielo brīvību. Man reizēm ir grūti ticēt, ka Dievs šodien to izdarīs. Bet es varu ticēt, ka Dievs ir spējīgs to izdarīt. Varbūt es vienīgais tāds cilvēks, un jums visiem ir ticība, ka jūs zinat to, ka Dievs dziedina katru dienu. Un Dievs tev ir slimība, Dievs tev dziedina. Man reizēm pietrūks ticība uzticēties, ka Dievs šodien dziedina. Bet man netrūks ticība tam, ka Dievs ir spējīgs dziedināt. Un es priecājos par šo rakstavietu, kas man cilvēcīgajā nespēkā iedod spēku,
ka tajā brīdī, kad man trūkst ticība, ka šodienā tas var notikt, tā ticība, kas šodienā to nereālo ienes realitātē, tā pārdubiskā ticība, kas šodien uzvar to milzi, ka man šodienā var būt ticība, ka Dievs ir spējīgs to izdarīt. Un arī tas ir pietiekami, lai tavs apsolījums varētu piepildīties. Man tas iedrošina. Man tas iedrošina, ka manā nespēkā Dievs vēl joprojām var parādīt to spēku. Tad tu audz ticībā, tu pieaudz ticībā, lai varētu iegūt apsolījumu. Otrā lieta – pacietība. Ebreju vēstuli 10. Nodaļa no 35. Pānta izlasīsim, tur rakstīs tā. Neatmetiet tāpēc savu cerības drosmi, te ir liela alga, jo jums vajag pacietības, lai Dievu prātu darījuši iemantot apsolījumu. Jo vēl mazs brīdis un tas, kam jānāk, nāks un nekavēsies. Bet mans taisnais no ticības dzīvos. Bet uz to, kas atkāpis manai dvēselē, nav labs prāts. Bet mēs neesam tie, kas atkāpis pazušana, bet kas tic un iemanto dzīvību. Ziniet, tad, kad mēs ticam, tad, kad mēs esam tikuši galā ar to pirmo lietu, un mēs esam nolikuši sevi tajā vietā, kur labi, es ticēšu. Dievs ir runājis, Dievs ir devis savu apsolījumu, Dievs ir devis savā vārdā, Dievs uz manā garā ir devis, es ticēšu. Es sāku ticēt, ka Dievs ir spējīgs, es kļūstu stiprs savā ticībā, es augstu savā ticībā, es ticēšu, ka Dievs darīs. Tā nāk mums otrā cīņa, kas nozīmē, es varu ticēt un ilgstoši ticēt. Es varu palikt pacietīgs, es spēju sagaidīt. Jo tad tā problēma jau nekļūst par to, vai Dievs darīs, bet problēma kļūst par to, kad Dievs darīs. Problēma kļūst tajā laika izteiksmē, kur mans laika mērogs, man laika izteiksme nesakrīt ar Dieva laika izteiksmi. Bet arī tas process, kuram mēs ejam cauri ar pacietību gaidot tiem apsolījumiem, ir kaut kas ļoti vajadzīgs, ir kaut kas ļoti dārgs un svarīgs. Zināji tādu lietu, ka bez gaidīšanas nav apsolījuma. Jo, ja tev nebūtu jāgaida, tas nebūtu apsolījums. Apsolījums pēc definīcijas nozīmē, tev ir jāgaida. Jo vajadzīga ir pacietība. Ja Dievs ir runājis un Dievs tev apsolījumu, tā ir lāpa, ko iznes cauri tumšam ielējai, ko iznes cauri tumsai, kas nozīmē, tev ir jāgaida. Tev ir jābūt pacietīgam. Tu nevar padoties. Tu nevar atmest plinti krūmos. Tev ir jāgaida. Es ticu un es gaidu. Viena no lietām, reizēm mēs sagaidām, ka Dievs darīs lietas, un mēs sagaidām, ka viņš darīs vienā veidā. Mums ir vajadzīgs kaut kāds brīnums, un mēs sagaidām, ka būs tieši viens veids, kādā veidā tas piepildīsies. Un mēs sagaidām, ka tas ir tas apsolījums Dievam no mums, priekš mums. Mums ir problēma finansēs, un mēs sagaidām, ka Dievs iedos mums darbu. Mums nav darbu, mēs sagaidām, ka Dievs iedos darbu. Un reizēm nenotiek tā, kā mēs esam sagaidījuši. Mēs reizēm ieliekam tādā veidā Dievu kā tādā būrītī, kā tādā rāmītī, ka mēs sakam, šādi tev Dievs ir jādara, šādi tev ir jārīkojās. Un ja kas ārpus tā, ja ir kaut kas, kas ap mums rada tādu neapmierinātību vai neprieku par to, ko Dievs dara, mēs sagaidām, ka Dievs darīs tādā vienā veidā. Kad mēs staigājam pacietībā, mums ir jāatcerās, ka mums ir jāspēj paļauties uz to, kas viņš ir, neatkarīgi no tā, vai neieliekot viņu noteiktā rāmītī, kā viņam tas ir jāizdara. Vai mēs neliekam savu paļāvību uz noteikta veida, kā lietas piepildīsies. Mēs ļaujam Dievam darīt. Arī tas ir noteikti citādāk, nekā mēs to sagaidām. Saproti?
Jā, jā. Apsveju darbi, 1:7. Un to sapulcinājus viņš tiem pavēlēja neaiziet no Jeruzalemes, bet gaidīt tēva apsolījumu, ko jūs, tā viņš sacīja, no manis esat dzirdējuši. Vienkārši draudi pati sākās ar vienkāršu lietu. Dievs deva apsolījumu, gaidi. Gaidīšana ietvers to, ka tu nezini, kā tas var atnākt. Tam ir jāietver to, ka tu nezini, kā tas notiks, kā tas būs. Tur ir jābūt tai neziņai, tur ir jābūt tai neskaidrībai, tur ir jābūt tai mistērijai, tur ir jābūt tai tumsai, tur ir jābūt tai nesapratnei, tur ir jābūt tam, ka tu nepieķeries pie noteikta veida, kā tas īstenosies. Bet tu vienkārši gaidi. Un zini ko? Tas stiprina un audzē tavu uzticēšanos Dievam. Un mūsu ticības dzīvē mums ir jāaug un jādzīvo ar to paļāvību un uzticēšanos viņam, kur mēs augam, dien no dienas mēs augam un uzticamies vairāk un vairāk Dievam. Un tajā gaidīšanā tu uzticies viņam. Tev mājas situācijas, darba situācijas, biznesa situācijas, attiecības ar cilvēkiem, veselības situācijas, finanšu situācijas, tā tālāk, ka tu mācies uzticēties Dievam un nesagaidīt, ka risinājums atnāks vienā konkrētā veidā. Bet tā mēs saņemam apsolījumus, vai ne? Ticība un pacietība. Bet ir vēl tāda trešā lieta, kas ir visā apslēpt iekšā. Mēs ticam, mēs gaidam, bet ir vēl kaut kas tāds, kas ir nozīmīgs faktors, lai mēs saņemtu Dieva apsolījumus mūsu dzīvē. Vai zināt, kas tas ir? Kā lūdzu? Tu apmēram uz to pusi, bet es tā kā vēl vairāk tādā vispārīgāk varētu iekļaut to. Tā ir kaut kāda darbība, rīcība, nosacījuma izpilde, kas ļauj saņemt apsolījumu. Jēkaba vēstule 5:7. Rakstīs tā. Esiet pacietīgi, brāļi, līdz tā kunga atnākšanai. Raugiet, zemkopis gaida dārgo zemes augli, pacietīgi uz to cerēdams, līdz tas dabū agro un vēlo lietu. Zemkopim ir apsolījums, viņš zina, ir raža, ko viņš gaida. Lai saņemtu to ražu, viņš pacietīgi, ar ticību, viņš sagaida to. Viņš sagaida lietu. Bet kurš no jums zina, ka neviens zemkops pacietīgi nesagaida ražu, sēžot pie pusdienu galda? 365 dienas gadā. Kur tad tā raža nāks? Vai ne? Kur Dievs iestādīs un liks izaugt kaut kam? Pats no sevis, kas būs, tas būs, un es labūšu laimīgs. Jūs zinat to, ka zemkops, viņš sagatavo zemi, viņš uzar zemi, viņš iesēja sēklu, viņš apstrādā zemi. Mūsdienās viņš apmēslo, viņš uzliek tur tos ķīmijas un vēl visu kaut ko. Tagad viņš gaida labību, viņš sagatavo savu tehniku, viņš sagatavo vietu, kur uzturēt to. Viņš zina, kā nošķirt labību, kas būs nākošam gadam sēklai, un labību, kas būs paredzēta pārdošanai, un tas, kas paliks ēšanai. Viņš iet cauri lielam procesam, daudz darbiem, daudz pārdomātai sagatavošanās laikam, daudz visādā veida rīcībai, lai būtu gatavs to apsolījumu saņemt. Tā nav tikai cerība, tā nav tikai ticība, tā nav tikai gaidīšana. Savādāk tu varētu būt tu varētu braukt uz Gruzijas kalniem, jo tur ir forši, tu varētu sēdēt uz kāda kalna vienkārši gaidīt. Ticēt un gaidīt, ka piepildās lietas. Un mēs zinām, ka tā tas nav. Nevēl Bībelē rakstīts, vēl ir tāds mazs piemērs. Viņš saka, godā savu tēvu un māti. Un tas ir ar pirmo apsolījumu. Tas ir ar apsolījumu, lai to labi klājas zemē un tu ilgi dzīvo virs zemes. Tu zini, ja tu gribi saņemt apsolījumu, ka tev labi klājas un ilgi dzīvo virs zemes, tad tev ir kaut kas jādara. Nevis vienkārši jātic, ka tu ilgi dzīvos virs zemes, un nevis tikai jāgaida, ka
tavs vecumdienas iet uz priekšu, bet tev ir jāgodā tavs tēvs un tava māte ir kaut kāda rīcība no tavas puses. Lai saņemtu apsolījumu no Dieva, mums ir kādas lietas no savas puses jādara, ir kāda rīcība, kāds process, ir kādas darbības, ir kaut kas vajadzīgs. Un es atgriezīšos atpakaļ pie tiem vārdiem, ko teica Džons Maksvels. Ja tu nevari darīt to, ko es daru, ja tu neesi darījis to, ko es esmu darījis. Ir kādas lietas, kas tev ir jādara. Ir kādas lietas, kādas soļi, kas tev jādara. Un tieši tāpēc tu neesi kā Ēzavs. Tu neskaties tikai uz šodienas komfortu, bet tu redzi, ir apsolījums no Dieva. Tāpēc šodien es darīšu kādas lietas. Šodien es pieņemšu kādas izvēles. Šodien es dzīvošu savu dzīvi mazliet citādāk. Šodien ir kādas soļi, ko es speršu. Ir kaut kas tāds, ko es gribu iegūt savā dzīvē. Tāpēc es šodien neļaušu palikt sev savā komforta zonā. Es zinu, ka Dievs uz manīm runā kādas lietas. Es zinu, ka Dievs man saka lietas, kas man ir jādara. Un es beidzot sākšu tās lietas darīt. Tāpēc, ka Dievs runā. Un es gribu saņemt to, ko viņš man ir sagatavojis. Cik daudziem no jums, Dievs, tu zini, ka tev kaut kas ir jādara, un vienalga tu to nedari. Cik daudz no jums jūs zinat, ka jums vajadzētu ēst mazāk saldums, un vēl joprojām tāpēc to saldējumu, un to kūku, un to otru gabaliņu paņem. Un pēc tam vēl vienu. Bet tu labi zini, ka tev nevajadzētu, un pēc tam tajā mājās un saka, tā bija pēdējā reize. Šodien. Mēs visi zinām, kas mums ir jādara. Dievs mums jau runā, un viņš jau mums atklāja lietas, ko mums vajag darīt. Divus gadus es zināju, ka man vajag būt vadītājiem draudzē Rīgā. Nu, nosacīt zināju, es cīnījos ar to domu. Un vajadzēja divus gadus, lai es varētu pieņemt to izaicinājumu un es varētu kļūt par vadītāju šeit Rīgas draudzē. Es domāju, ka daudz no jums vēl joprojām cīnās ar lietām, ko tu zini, kas tev ir jādara, kādi ticības soļi tev ir jāsper, kādā virzienā tev ir jāiet, kāda atbildība tev ir jāuzņemās, bet tu to nesaņemies izdarīt. Bet zināji to, ka katrai sezonai tavā dzīvē ir kādas lietas, kas mainās, kā tev ir jādzīvo. Izraela tauta bija Ēģiptes zemē. Un viņi bija vergu stāvoklī. Un viņi tur kaut ko darīja, bet nekas viņiem nepiederēja, nekas nebija viņa īpašums, viņiem nebija lauki, kurus apstādīt, viņiem nebija, nu, tur varbūt kāda dobība, bet tas nebija viņiem viņu zeme, ko viņi varētu kopt un rūpēties un audzēt un tā tālāk. Viņi bija kalpi. Te viņi nonāk tuksnesī, un viņi ir vienkārši klejotāji. Viņi ir klejotāji, kuriem vēl joprojām viņiem nekā nav. Nav zeme, nav vieta, viņiem nekas nepiedara. Un ko Dievs sagādā, tas viņiem arī ir. Manna no rītiem, paipals pa dienu, ūdens no klints, Dievs deva viņiem ir. Un viņiem pašiem nekas nav jādara. Kurpes viņiem nenodilst, apģērbs viņiem nenodilst, un viņi laimīgi, nu cik laimīgi, bet viņi dzīvo tuksnesī. Un ir pilnīgi citādāk, kā bija dzīvot Ēģiptē un kā ir dzīvot tuksnesī. Un tagad viņi iet apsolītajā zemē. Viņi nonāk tur, kur Dievs bija runājis un teica, tur piens un medustāk. Tur jūs dzīvosiet namos, ko neesat cēluši. Ēdīsiet no laukiem, kurus neesat stādījuši. Jums būs brīnišķīga, fantastiska zeme. Un viņi tur nonāk. Un uzmaniet, kas viņiem tagad ir jādara. Viņiem jāsāk celt mājas. Viņiem ir jāsāk stādīt lauki, viņiem ir jāsāk rūpēties par ganāmpulkiem, viņiem ir jāsāk padzīt meža zvēru, viņiem ir jāsāk izcirst kokus, kur vajag nolīdzināt zemes, viņiem vajag sākt darīt un strādāt. Un viņš vairāk nevar sagaidīt, ka Dievs dos manu no debesīm un paipals. Jo manna ir apstājusies, paipala ir beigusies, ūdens ir apstājies tecēt. Ir cita sezona, ir cits laiks un ir cita rīcība vajadzīga. Tu dzīvo pie vecākiem, tu dzīvo vienā veidā. Tu sāc dzīvot viens pats, tu dzīvo mazliet citādāk. Tu apricies. Tev uz dzīvi jau ir mazliet citādāk, un tev ir cita atbildība. Un tev piedzimst bērni. Un vēl tev dzīve mainās. Katrai sezonai ir savs veids vai sava atbildība. Ir lietas, kas tev ir katrā sezonā jāmaina un jādara citādāk.
tas nāk ar pieaugšanu. Tu pieaudz, Dievs tev ved tālāk uz priekšu. Ir pieaugšana, kas nākusi tavā dzīvē, un ir lietas, kas notiek citādāk šodien. Un tu nevari palikt vakardienā un vakardienas laikā un sezonā savā dzīvē un domāt, ka tā kā es tad funkcionēju, es varu šodienā funkcionēt. Tas, kā bija kādreiz, tā patās būs tagad un būs jau labi, ja es tā patās dzīvošu. Tā nav. Un nav labi. Un tas, kas vakardien bija pietiekami, ticība, kas vakardien bija pietiekami, ticība, cerība, pacietība, tā dzīve, kuru tu dzīvoji, kā bija vakardien ar Dievu, šodienā, Dievs tev var aicināt lielākā atbildībā. Var vēl minūtīt, ja? Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka, ja Dievs tev aicina šodienā iet apsolījumos, iet jaunās lietās, ja viņš tev rāda un atklāja kādas lietas, tad būs kaut kas no tavas puses, kur tev vajadzēs vienkārši atsaukties viņam un teikt jā. Ņemt, kāpt ārā no savu komforta, uzņemties atbildību, uzņemties risku, darīt kādu rīcību, iet kādu ceļu, kur tu neesi iepriekš gājis, darīt to, ko tu neesi iepriekš darījis, tāpēc, ka Dievs tev devis ir apsolījumu. Un tad, kad tu turi to apsolījumu savā priekšā, tad, kad tu ticībā var uz viņu skatīties, tad tu nebūsi Ēzavs, kurš pārdos savu apsolījumu pret šīs dienas komfortu. Tu varēsi iet un to paņemt. Kādiem no jums Dievs runā vienkāršas lietas? Pavadīt laiku ar Dievu. Kādiem no jums varbūt jau zini, sen tu esi kaut kur atstājis to malā un nolic to un aizmirsi kaut kur un tas ir kaut kur tev aizpeldējis tavā dzīves steigā un ritmā. Un tu kaut kur dziļi iekšā, tu visu laiku zini, man vajadzētu laiku ar Dievu, man vajadzētu lasīt Bībeli, man vajadzētu, lai tiešām, lai man ir tādas attiecības ar Dievu, lai tas nav tikai tāda rutīna vai kaut kāda reliģiska rīcība. Man vajadzētu, ka es tik patiesi varu pazīt tēvu un man var būt saruna ar viņu, un kad es viņu varu dzirdēt, man vajag attiecības ar viņu. Un varbūt tu zini, ka tev to vajag. Tu jau prāvi neko neesi darījis. Vienu gadu, divus gadus, varbūt trīs gadus, varbūt četrus gadus. Un varbūt tieši tagad. Tu nav vairāk laiks, tev būt tūkstnesī, ir laiks būt apsolītajā zemē. Un tev ir laiks sākt kaut ko darīt. Pamosties no rīta ātrāk, aiziet vēlāk gulēt, atvēlēt laiku pa dienas vidu, aiziet pie pusdienu galda, atvērt savu bībeles, nezinu, atrast to veidu, atrast to vietu, atrast to, kā tas tev strādā un funkcionē, kur tu pavadi laiku ar Dievu. Varbūt Dievs tev sen aicina kalpošanā. Varbūt tu zini, ka Dievs tev ir aicinājis kalpošanā. Nu, varbūt tu zini, ka Dievs tev ir aicinājis suldināt. Varbūt tev šodien neviens nepiedāvā iespēju stāvāt priekšā un suldināt. Bet ir lietas, ko tu vari darīt. Tu vari būt nodoties kalpošanā. To, kas kalpo, pamanīs. Nevis to, kas vienkārši sēdēs savā vietā. Un varbūt tev ir jāpievienojas. Varbūt jāiet uz svētdienisko kalpot. Varbūt tev ir jākalpo pie tehnikas, varbūt tev ir jākalpo cilvēkiem, varbūt tev ir jāierauga un jāiet, un tev Dievs jau sirdī liek kādus vārdus vai iedrošinājumus vai tev pamudina, aizēj aizlūst par to cilvēku, es aizēj vienkārši iedrošinu viņu, aizēj parunā, uzaicinu viņu kaut kur ciemos, uzaicinu uz kafiju, iepazīsties ar viņu, novērtē to cilvēku, izrādi interesi, izrādi rūpes, varbūt ka tā ir lieta, ko Dievs jau tev sen skubina tavā dzīvē, un tu saproti, ka Dievs tev aicina kalpošanai, tev vajadzētu spert to soli un darīt. Varbūt Dievs tev aicina uz lūkšanu, divās nedēļās ir kopīgas lūkšanas šeit trešdienas vakaros. Un varbūt tu konstanti jau to dzirdi, tev nevajadzētu nākt lūkt, vajadzētu, ai, bet tās trešdienas vakar vienmēr tā aizskrien, un vienmēr kaut kāda seriāla tieši interesantajā laikā iet, un vienmēr ir kaut kas, vai tur rēdienas, kas ir jāuztais, un tur ir bērni, un tur ir sievas, un ir visādas problēmas, un vēl viens kaut kas, un tas laiks tā paskrien, un esmu noguris pēc darba, un es jau negribu, un tu jau gadu tev liekas, ne, bet tā kā vajadzētu nākt lūkt, ai, bet es jau kādas tur... Varbūt ir laiks, bet to vienkārši nolikt. Nē, es nākšu un darīšu to.
Varbūt tev ir grūti skaļi izteikt lūgšanu, un tu atnāc uz lūgšanām, tu pievienojies lūgšanām, varbūt pirms draudzes dievkalpojumā šeit, un vai slavēšanas laikā saka, tagad mēs visi skaļi, jūs atveriet savus mutes, un mēs tagad lūgsim, un tu tur stāv, un liekas, kaut man neviens nedzirdēt, un kā es nevaru, un kaut kur iekšā tevī sēž, tas ne, man vajadzētu, es gribētu lūgt, es gribētu atvērt savu mutu, bet es tā kā nevaru saņemties, man tā kā kauts, man tā kā nav komfortabli to darīt, un viņi pārēj tik skaisti lūdz, un pasies, kā es lūgšu, es tā kā nevaru divus vārdus salikt kopā normālā tekstā, un man latviešu valodā bija trīnieks, un es nevaru. Un tu zini, ka Dievs jau uz tevi sen runā, un varbūt ir laiks vienkārši sākt darīt. Saņemt apsolījumus nenozīmē abstrakti ticēt un nenoteikti gaidīt uz kaut ko. Tas nozīmē, tāpēc, ka tu tici, tu gaidi un tu rīkojies, tu dari. Ja Dievs runā uz tevi, tu dari. Un tagad tu paskaties, un tu mēģini salīdzināt tas, kas nožņauj uz tevi, tā vietā, lai tu ieraudzītu un skatītos, paskaties tur uz Ilmāru un Velgu, un paskaties, kādi viņiem skaisti bērni, un viņiem ir tie bērni tādi tik mīļi un forši, un paskaties, kā viņi tagad ceļ māju sev, un Mārupē viņi ceļ māju, un tu nopirkuši zemi, un tagad ceļ tādi Rīgas buržuļi ir Mārupē, un paskaties, un tas ir, cik viņiem labi iet dzīvē, un ceļojumā tur var aizbraukt vai vēl kaut kur, un viņi ir svētīti, un paskaties, kāpēc, un kā man iet dzīvē. Tā vietā, kad tu pasties, kas tev nožņauts, tad tā pasties, kā viņi kalpo, kā viņi gadiem ir veltījuši savu dzīvi un ir vienmēr bijuši gatavi pirmie, kas atnāk, pēdējie, kas aiziet. Kalpošana, kur liekas, es negribu to darīt, man tas neinteresē, man nepatīk, un es jau esmu pateicis, ka es to nedarīšu, bet jau projām es daru, tāpēc, ka vienkārši nav, kas to izdara cits. Ir vajadzīgs, ka kāds to izdarīt, un esmu gatavs uzņemties. Es negribu to darīt, bet tāpēc, ka man paprasīs, vēl joprojām to izdarīšu. Es esmu gatavs nodarboties, vajadzīgs nākt uz lūkšanām, es atnākšu, vai augt, vai kaut kādā atbildībā, vai augt kaut kādos, vai augt un iegūt briedumu, un tev vajag, tu nevar palikt tajā bērnu ticības stāvoklī, labi, es darīšu, ka man tas nezin, kā sanāk, nes kā man izdodās, un, bet es darīšu, es iešu to ceļu. Un tad tu skaties, kā Dievs viņu svētī. Ja tu gribi redzēt tos apsolījumu piepildību kādu cilvēku dzīvē, kas noteikās savā dzīvē, pasties, ko viņš ir darījis, pasties, kādu cenu viņš ir maksājis. Pasties, kā viņš ir dzīvi, pasties, kādu sēklu viņš ir iesējis, pasties, kā viņš savu tehniku ir sagatavojis, pasties, kā viņš savus šūņus ir uzcēlis, pasties, ko viņš ir izdarījis, lai viņš būtu gatavs tai pļaujai. Un tad, kad tā pļauja nāk, nav vairs brīnuma, jo viss jau bija sagatavots. Amen. Foršs vārds. Vai ne? Man tas iedrošina. Tā kā, pietiks staigāt pa tuksnes un gaidīt, ka Dievs pabaros tevi. Laik strādāt un pašam pabarot tautu. Vai ne? Es atceros, man ļoti iedrošināja, kāds cilvēks viņš teica, ka Dievs ved mūs savu dažādām sezonām. Un ir tāda sezona, kurā mēs lūdzam Dievu pēc brīnumiem. Un Dievs pārdabiski dara brīnumus pēdējā brīdī, neticamākajā notikuma momentā, kad tev nav ko ēst, pie durvīm piezvana kāds ar pārtikas maisu. Tajā brīdī, kad tev nav kur dzīvot, tev pazvana kāds un piedāvā dzīves vietu. Tajā brīdī, kad tev nav darba, tev pēkšņi uzrodās kāds, kurš tev uzaicina darīt darbu, kur tu nekad neesi mācējis darīt. Pilnīgi jaunā jomā, jaunā vietā, un tev izrādās, tas ir tavs sapņu darbs, kur tu dzīvo no brīnuma uz brīnumu. Un tad tas mācītājs teica, un tā ir dzīve tuksnesī. Bet Dievs tev vienmēr grib ievest apsolītajā zemē. Tajā vietā, kur nevis tev, tu gaidīsi zvanu pie durvīm, bet ka tev būs, un tev būs vairāk kā vajag, un tu varēsi svētīt tos, kas ir apkārt. Viņš tev ievedīs cita līmeņa svētībā. Tajā vietā, kur tev būs darbs, tu būsi priekšzīmīgs, tu darīsi to kā tam kungam, un to viss ievēros un teiks vienkārši, es gribu cīnīties, lai dabūtu tev pie sevis savā uzņēmumā. Es man norīkoju veselu čupu ar headhunteriem, kas tagad mēģina tev dabūt pie sevis un pārvilināt. Kur tu staigā apsolītajā zemē, un tu dzīvo svētībā.
Un arī tāda sezona. Un nav tā, ka viena ir sliktāka, un otra ir labāka. Viena ir kaut kāda svētība, un otra nav svētība. Ne, tas ir vienkārši cits līmenis, kurā Dievs tevi ievada. Kur viņš piepilda savus apsolījumus tavā dzīvē. Kur viņš tevi ir izvedis cauri tuktasim. Kur tu esi iemācījies uzticēties un paļauties uz viņu. Kur tu esi iemācījies neļaut savai sirdī skriet pakaļ tai bagātībai. Bet tavs sirds stāv skaidri Dievu priekšā. Amen. Pirodiet, šodien bija gari. Bet jūs man kādu laiku nedzirdēsiet. Tad uz atvadām. Lai jums ir ko gramot. Piecelsimies kājās. Un es gribu vienkārši tev svētīt. Es gribu teikt tev, tev izdosies. Dievs ir tevi izredzējis. Dievs ir tevi izglābis. Viņš ir tevi aicinājis. Kā mēs iesākām pašā sākumā. Viņa dievišais spēks tev ir dāvinājis visu, kas tev ir vajadzīgs. Dzīvībai, dievībai, tā atziņā, kas tev ir aicinājis ar savu godību un spēku. Un viņš tev ir dāvinājis lielus un dārgus apsolījumus. Saka amen. Viņš ir tev dāvinājis lielus un dārgus apsolījumus. Un tev izdosies. Tu redzēsi, ka viņi piepildās. Tikai tici, ceri un rīkojies. Tici. Nē, tici. Es tev pacietību. Un rīkojies. Un tu redzēsi, ka piepildīsies tie apsolījumi. Debes tās, es vienkārši gribu svētīt katru, kurš ir šajā vietā. Katru, kurš vēl skatīsies un dzirdēs tās, es svētīju. Iet tajā apsolītajā zemē. Tās, es svētīju ar tādu apsolījumu apziņu. Lūdzu tevs, lai tas tā apziņa, lai tas apsolījums ir kaut kas tāds spošs, kas stāv acu priekšā, kas runā par to, kas sagaida, runā par nākotni, kas ir, ko pie kā pieķerties, uz ko skatīties un uzvarēt šīs dienas komfortu, uzvarēt to salīdzināšanu, kas nožņauts, bet turēties pie tava vārda, turēties pie tava apsolījuma un iet apsolītajā zemē. Tās paldies, ka tu sniedz cerību, tu sniedz ticību un ka tu palīdzi mums kļūt stipriem ticībā. Es lūdzu tās, lai katram aug tā ticība, aug pacietība un ka mēs varam darīt, būt darbīgi, darīt to, kas mums šodien ir jādara. Tās es svētīju tavus bērnus, tās es svētīju. Tāpēc, lai katrs viens var riet un var redzēt, kā apsolītās zemes milži tiek uzvarēti, kā apsolītās zemes mūri tie nosabrūk, un lai neiespējamais kļūst iespējams. Jēzus vārdā to lūdzu tev. Un viss teica. Amen. Amen. Ejam pēc apsolītās zemes. Iesi pēc apsolītās zemes, ko? Tu zini, ka tev ir dota apsolītā zeme. Un es gribu teikt, tā kā teica Jozua, uzmanies, ka tu nesacelies pret Dievu, neejot uz to zemi. Uzmani sevi, ka tu nesacelies pret Dievu, neejot pēc tās zemes, ko Dievs ir tev apsolījis. Ej pēc apsolītās zemes, līdz tu nonāc tajā, un tu vari dzīvot tur. Amen. Viss. Amen. Amen. Es nezinu, tagad vajadzētu iebukņīt kādam, nezinu, tā kā, iebukņīt kādam, es nezinu, nu tā kā, višiņ. Jā, vai tā. Vajag. Amen. Es nezinu, man liekas, mēs ar to beigsim. Ja tev ir kāda liecība, tad tu būs iespēja liecināt.
Varbūt tev ir kāda liecība. Varbūt uzreiz, davai. Ja tev ir kāda liecība un tu gribētu dalīties ar to, ko Dievs ir darījis. Droši. Kādam liecība? Kāda liecība? Nu, tad sagatavoj nākamam nedēļām. Kā tu šajā nedēļā paņemsi vienu lietu, ko tu zini, ka tev ir jādara, un tu sāks to darīt. Viss sāks ar mazām lietiņām. Vo, to mēs gan varam izdarīt. Padomā, kas ir viena lieta, ko tu darīsi šonadēļ? Ko tu zini, kas tev ir jādara? Viena lieta, ar ko tu sāksi? Zinat vienu lietu? Amen. Tad dzirdāsim himnu, pateiksimies Dievam par Latviju, pateiksimies Dievam par šo zemi, un tad izbaudīsim dievkalpojumu otru daļu sadraudzības savā starpā. Jā, dzirdāsim himnu un lūksim par Latviju, pateiksimies Dievam par mūsu zemi. Dievs sētī Latviju, mūs dargo Teviju, Tavs, mēs Tev pateicamies par Latviju, mēs lūdzam par šo zemi, lūdzam, lai Tavs vārds skan skaļi, tālu un skaidri šajā zemē. Tavs, lūdz, runā uz cilvēkiem un aicina cilvēks pie sevis. Tavs, mēs tik ļoti lūdzam, lai cilvēki, lai tauta, lai mēs varam atgriezties pie Tevis atpakaļ. Lai mēs atzīstam Tevi, lai mēs atzīstam to, kas ir patiesība, un mēs turamies pie tā. Mēs lūdzam, lai nāk Tavu valstību un Tavs prāts, lai notiek Latvijā, Jēzus vārdā. Un Tavs, mēs lūdzam par sevi, mēs lūdzam par draudzi kopā un par mūsu dzīvēm. Lūdzu, dod, kad mēs, lai šis vārds, ko mēs esam dzirdējuši, lai tas pavada mūsu šajā nedēļā, lai tas veido mūsu šajā nedēļā, lai tas izaicina. Tās, lai tas ir kaut kas tāds, kas iet mums līdz, tās, lai mēs tiešām, lai mēs pieķeramies pie Taviem apsolījumiem, lai mēs turamies pie tiem un lai mēs esam gatavi upurēt mūsu komfortu, upurēt kaut ko, kas mums šodien ir, jo mēs gribam iegūt to, ko Tu mums esi apsolījis. Gribam iegūt to, kam ir īstā vērtība, tos dārgums. Mēs ilgojamies, mēs gribam to un mēs nesamierinamies ar to, ko mēs redzam apkārt. Tās dod mums to neatlaidību, dod mums to pacietību un ļauj mums augt mūsu ticībā. Paldies, Tēvs, ka katrs viens no mums, kas esam šeit, mēs esam radīti, lai ieņemtu apsolīto zemi. Katrs viens no mums, mēs esam radīti, lai uzvarētu Goliātu.
Mēs esam veidoti tā, un tavs dievišais spēks mums ir devis pilnīgi visu, lai mēs varētu uzvarēt to lielāko pretspēku, kas ir mūsu dzīvēs. Paldies, ka tur nav neviens spēks, kas varētu stāties tam pretī. Pat mūsu nespēks tam nespēja stāties pretī, ka tu esi devis mums pilnīgi visu, lai mēs varētu sakaut ienaidnieku, un mēs varētu iet apsolītajā zemē kā uzvarētāji. Paldies tev par to. Jēzus vārdā. Amen. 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 Paņem to vārdu līdzi. Paņem, lai ir kaut kas, kas tev pavada tajā, un tā viena lieta vienkārši, ka tu sāc, ka tu zini, es gribu redzēt tos apsolījumus, un es gribu spērt kādus soļus no savas puses. Amen? Halleluja. Nu ko, ziņojumi, ātri ziņojumi. Mums priekšā ir draudzes nometne, to arī pieteikties no 4. līdz 9. jūlijam, draudzes nometne Norkalnos, fantastiska iespēja un vieta, kur vienkārši augt ar Dievu, tā kā katrs viens no jums, kas esat šeit, mīļi aicināt piedalīties nometnē. Dalības maksa mums kā draudzes locekļiem 70 eiro ir par pieaugušiem un 30 eiro ir bērniem vecumā no 3 līdz 12 gadu. Un pieteikšanās ir pie Dainas un pie Ineses, kas šodienā pīvec, bet šodienā viņas nav, tā kā tu vari, nu, varbūt ir atnāk pie manis, pat arī tu gribi pieteikties, varat sākt arī iemaksāt dalības maksu, bet mēs draudzes locekļiem, mēs gribam redzēt visus draudzes locekļus nometnē, lai mēs varam kopā svinēt tādus svētkus un kopā augt. Līdz ar to, ja tev ir kāda situācija, ka tu nevar samaksāt visu summu vai daļu no summas, droši nāc, pasaki, mēs tā patās parūpēsimies kā draudz par to, lai tu var piedalīties nometnē, lai finanses noteikti nav iemesls tev nepiedalīties. Citā trešdienā mums ir kopīgas lūkšanas, 7:00 vakarā šeit mums ir kopīgas lūkšanas. Paldies, ja jūs lūdzat par manu ģimenīti, mums tur līdzās ir tā diena, kad būsim... Jā, ka Dievs ir devis un mēs priecāsimies, tā kā varat paturēt lanu lūkšanās. Un viena no tādām lietām, ko mēs jau kaut kādu laiku, tā man sirdī ir bijis, ko mēs pamēģināsim, mēs ļoti gribējās atsākt vīru lūkšanas. Un šonedēļ, otrdienā, 6:00 no rīta, visi vīri, kas vēlās, šeit draudzē, mēs tiekamies uz lūkšanām. No 6:00 līdz 7:00, pirms darbiem un pirms sievas ceļās, no 6:00 līdz 7:00 vīru lūkšanas šeit draudzē. Nu, es nezinu, cikos sievas ceļās, bet no 6:00 līdz 7:00 varat pievienoties un kopā nāksim lūgt Dievu un kopā augt. Tā kā, nu, vismaz es zinu, kad mēs ar Mārci būsim un varbūt, kad kas grib pievienoties, vismaz šajā otrdienā mēs tiekamies uz kopīgām lūkšanām. Nu, ko, lai Dievs tev sveitī, lai brīnišķīgi nedēļa un mēs tiekamies kaut kad. Amen.